Labrīt, kā jau pirms brīža arī Anna Kononova minēja, tad vairākos ceļu posmos šorīt ir apledojums, tāpat arī viegla sniega sega, galvenokārt Kurzemes vidienē, vietām arī Zemgalē, Rīgas apkaimē un arī atsevišķi posmi Vidzemē galvenokārt Alūksnes un Gulbenes pusē. Tur autovadītājiem jārēķinās un jāieplāno papildus laiks dodoties savās ikdienas gaitās. Par laikapstākļiem dienā, tad diena būs lielākoties saulēna, brīžiem saulē aizseks arī kāds mākonis. Pēcpusdienā un vakarpusē mākoņu daudzums palielināsies un vakarā no rietumiem Latviju sasniegs plaša nokrišņu zona, kas tuvākajā diennaktī nesīs daudz nokrišņus un arī stipru vēju. Bet dienas pirmajā pusē vēl valdošais būs mērens, dienvidu puses vējš. Ja rīts vēl ir augsts, šobrīd gaisa temperatūra no mīnus 4 līdz mīnus 11 grādiem, tad dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies Kurzemes piekrastē līdz plus 1, plus 4 grādiem, bet citviet valstī gan pieturēsies neliels sals gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 2, mīnus 4 grādiem. Rīgā rīts ar skaidrām debesīm, bet rīts ir augsts, šobrīd gaisa temperatūra mīnus 6 grādi, dienas laikā uzspīdēs saule, gaisa temperatūras vārstīsies no mīnus 2 līdz mīnus 4 grādiem, bet vakar pusē mākoņu daudzums palielināsies un arī Rīgā vakarā un tuvākajā naktī ir gaidāma stipra snikšana un brāzmains vējš. Pareizais laiks 7 un 4 minūtes.